svētku brīvās dienas vai arī atvaļinājumu cilvēki izvēlēsies pavadīt dažādi, arī dodoties tālākā ceļojumā ārpus Latvijas. Tāpēc šorīt vēlreiz atgādināsim par iemesliem, kāpēc noderīga ir ceļojuma apdrošināšana, pat ja runa nav tikai par aktīvu atpūtu. Un, lai plašāk pārunātu aktuālās tendences apdrošināšanā, uz interviju esam aicinājuši Latvijas apdrošinātāju asociācijas vadītāju Jāni Abāšinu. Labrīt! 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 Es gribētu iesākt ar situāciju, kas mums ir pēdējā nedēļā sevišķi sāsinājusies par lāstakām, sniegiem, kas ir atkuši nedēļu kļuvuši par diezgan lielu apdraudējumu. Gājējiem arī tur var teikt iesaistīt dažādi apdrošināšanas veidi, sākot no nelaimes gadījumiem līdz civiltieskai atbildībai. Kā šis cēliens ir aizritējis no apdrošinātāja skatu punkta vai ir bijuši arī kādi atlīdzību pieteikumi tiešām saistībā ar šo sāgu? No ar ledu un krītošu sniegu no jumtiem apdrošinātājiem katru gadu ir pieteikumi. Šis gads nav izņēmums. Šis gads varbūt bija nu, tāds krāsaināks, sauksim to tā. Jo principā, teiksim, apdrošinātājiem ik gadu tiek pieteikt, ja mēs skatāmies pa, teiksim, transporta līdzekļiem, tad katru gadu aptuveni 100 šādas skādas tiek pieteiktas, tā kā it kā nav daudz. Bet nu, tur jāņem vērā to, ka ne jau visiem transporta līdzekļiem, ne visām automašīnām ir šī brīvprātīgā kasko apdrošināšana, jo OCTA jau šajā gadījumā nelīdz. Tā kā aptuveni 100 pieteikumi, vidējā skāde aptuveni ap 2000 eiro par gadījumu. Bet nu, skatoties uz to, kas ir noticis šo nedēļu, nu, tad varētu domāt, ka tas rekordi, tie rekordi visdrīzāk tikai būs, jo bija dzirdēts par divām Porsche markas jaunām automašīnām, kuras šogad cieta, tā kā visdrīzāk tur nebūs 2000. Mhm. Tā kā, ja Porsche tiek izsisti jumta logi un saskādēta automašīna, tad visdrīzāk tie ir... Nu, spēcīgāki 1000 nekā 2000. Tā kā, bet kā vispār ar namu īpašnieku vai apsaimniekotāju to civiltieskās atbildības apdrošināšanas aspektu? Tas bieži vien nekustamo īpašumu apdrošināšanā ir iekļauts risks vai tā ir atsevišķa? Tā ir. Nu, par to būtībā nam īpašniekiem ir ļoti spēcīgi jādomā. Un es domāju, ka ar katru gadu tā mācība viņiem kļūst ar vien tā kā redzamāka un saprotamāka, ka par šādu apdrošināšanas veidu ir jādomā. Plus jādomā par to, ka ja tu esi nam īpašnieks, tu atbildi par savu īpašu. Un šis apdrošināšanas veids, viņš var būt komplektā ar īpašumu apdrošināšanu, var arī nebūt. Tā kā tā ir būtībā pircēja izvēle. Apdrošinātājs šo apdrošināšanas veidu pilnīgi noteikti piedāvā, bet vai klients, teiksim, šī gadījumā nav īpašnieks to akceptē, tas ir cits stāsts. Bet visi šie piemēri, gan šie krītošie sniegi, ledi no jumtiem, lāstakas, bojā gājušie, kas mums pat šogad ir, gan... laustās rokas kājas, tad nu, attiecīgi skaidrs, ka tā vēršanās pret nam īpašnieku būs. Un nam īpašniekiem jāapzinās, ka par savu īpašumu ir jāatbild no A līdz Z 24/7. Tas nav tā, gaidīsim nedēļu un tad notīrīsim sniegu. Nē, ja tev pie tās mājas tas cilvēks lauzīs roku šodien, nekāds 24/7 tur vai nekāda gaidīšana nedēļa nelīdzēs. Tā ir tava atbildība, par ko jāatbild. Un šie gadījumi ar katru gadu ir arvien vairāk. Un būtībā nu, tā tendence, es teiktu, ir tāda, ka nam īpašnieki gan to šo lietu tīri labi sāk saprast, jo atliek vienam skaļākam notikumam būt, un atkal kāds nam īpašnieks atcerās, es neesmu padomājuši par šo civiltiesku atbildību, man tas jums vēl aizvien nav notīrīts tā kārtīgi. Tā kā, nu, katrā ziņā tendence ir, kad nam īpašnieki apzinās šo lietu, un es domāju, ka šī ziema būs vēl viens tāds brīdinājums zvaniņš. Mhm. Par jau pieminēto ceļojumu apdrošināšanu, kādas ir tendences šajā lauciņā, cik aktuāls produkts ir īpaši Ziemassvētku laiks, atvaļinājumu laiks? Ļoti aktuāls produkts. Nu, kā jau jūs teicāt, Ziemassvētki ceļojumi, braukāšana riņķi, nezinu, atgriešanās pie ģimenes vai visa ģimene dodas kaut kur ceļojumā, vai tas ir... Uz Somiju pie Santa Klausa vai kaut kur citur, tas nu kā nu, tur kuram sanāk, bet katrā ziņā ceļojuma apdrošināšana ir atgriezusies tādā normālā stadijā, ja tā var izteikties, jo bija mums tādi amerikāņu kalniņi pēc Covid laika, kad lidostas un lidsabiedrības un viesnīcas netika galā ar šo turismu plūsmu. Šobrīd turismu plūsmu, ja tā var izteikties, ir normalizējusies. Un ceļojuma apdrošināšana it kā ir atgriezusies tādās normālās sliedēs, bet vienlaikus tā kā nevajadzētu būt tā kā iemidzinošiem un vajadzētu pašiem padomāt par dažādām tādām atslēgas lietām attiecībā uz ceļojuma apdrošināšanu, īpaši tagad braucot, teiksim, kaut kur visiem kopā. Nu, pirmā tā ir geogrāfija, paskatīties, lai jūs nopērkat tieši uz to geogrāfiju ceļojuma apdrošināšanu, uz kurien tā jūs dodaties.
Otrs noteikti padomāt, ko te jūs darīsiet, ja jūs vienkārši aiziesiet pie Santa Klausa vai paēdīsiet skaistas vakariņas, tas viens stāsts, bet ja jūs Somijā sāksiet brauktāt ar sniega motocikliem vai dosieties kalnos slēpot vai braukt sniega dēli, tur uzreiz tai apdrošināšanai jābūt ir citai. Nu, un trešais, padomājiet, vai ja jūs paļaujaties, teiksim, uz ceļojuma apdrošināšana, kas ir iekļauta jūsu bankas kartē, nu, tad paskatieties, vai jūs šī ceļojuma apdrošināšana sedz tās aktivitātes, kuras te jūs attiecīgi plānojat veikt tai Somijā vai citā valstī. Un ja šīs aktivitātes nav nosaktas, vai nu ar jūs pieminēto bankas kartas apdrošināšanu, vai vienkārši cilvēks nav iegādājies šādu veidu, nu, teiksim, ekstrēmāku sporta veidu apdrošināšanu, kādi ir tie riski, ja, nu, tomēr gribas ietaupīt neapdrošināšanos. Nu, šis ir tas apdrošināšanas veids, uz kuru ietaupīt īpaši nevajadzētu, jo katru gadu mums, teiksim, gan tā ir Somija, vai tā ir Zviedrija, vai Alpi, vai Slovākija, no kalniem atgriežas neviens viens cilvēks ar pazaudētām krustiniskām saitēm vai laustām potītēm vai rokām kājām. Nu, tā medicīniskā aprūpe ārzemēs ir dārga. Uz evaka kartiņu, kur ir ļoti laba lieta, nevienmēr var paļauties, jo evaka karte tā nodrošina medicīnisku aprūpu tikai valsts finansētās medicīnas iestādēs. Ja jūs trāpat privātā medicīnas iestādē, šī evaka kartiņa jums būtībā nelīdzēs. Tā kā apzināmies, ka tie riski ir, apzināmies arī to civiltiesisko atbildi īpaši, ja jūs taisaties braukt slēpot vai snovot un jūs varat kādam kalnos nodarīt pāri. Civiltiesiska atbildība ir ļoti svarīga, jo nedod Dievs jūs nonesīsiet uz kalnu kādu, nezinu, vijolnieku un vijolnieks lauzīs roku un būs uz 2 mēnešiem ārā no aprites. Skaidrs, ka jums piestādīs diezgan skaistu rēķinu par šo dīkstāvi. Tā kā, nu, un vēl trakāk ir, ja jūs domājat doties uz ārzemēm, teiksim, uz ASV, kur medicīniska aprūpa vispār ir ļoti dārga. Tā kā ar šīm lietām, ar ceļojumu apdrošināšanu un medicīnu jokot tiešām nevajag. Pat braucot uz Lietuvu, Igauniju, vajadzētu padomāt, ka varbūt šī ceļojuma apdrošināšana noderēs. Bet īpaši, ja jūs dodaties uz kalniem, nirt, slēpot, nezinu, uz ASV, Nu, bez ceļojuma apdrošināšanas tiešām nevajadzētu braukāt, jo tai, mēs nu, nekad nezinām, kurām mirklī mums tā veselības apdrošināšana var noderēt. Kas bet kā ar situācijām, kad, piemēram, polise tiek nopirkta, bet nu, tie mazie burtiņi līgumā varbūt netiek pietācīgi izlasīti, un cilvēks šķiet, ka viņam tas pienāksies, un šeit jau nu bija saziņa ar apdrošinātāju, nemīļais draugs jums izrādās nebija tur ķiver pareizi aizsprādzēt, tāpēc... par slēpošanu kalnos neko nevaram kompensēt. Nu, es tagad fantastiski. Jā, nu, pa ķiveru nezinu, bet katrā ziņā jāapzinās viens, ka tie mazie burtiņi ar katru gadu iet ar vien mazumam. Apdrošinātāji savās mājas lapās tā kā diezgan skaidri tādā skaistā Excel matricas formātā mēģina salikt, lai jums ir pilnīgi skaidrs, kurus ķeksīšus jums ir jāsaliek. Plus par katru apdrošināšanas veidu ir jau pāris gadu eksistē tāds galvenais informācijas dokuments, kurā ir uz vienas A4 apkopots pats svarīgākais. Nu, ja jūs nelasiet tos mazos burtiņus, kas ir, teiksim, līgumā... Izlasiet lielos Excel. Jā, nelasīsiet tās 5 A4, nu, izlasiet to vienu A4, kur lielā šriftā ir uzrakstīts, kas ir pats galvenais. Tā kā ar to jau būs puse no nelaimes būs novērsta. Par octu vēl īsumā pašās beigās mums sarunā jāpavaicā. Nākamgad tendence prognoze kļūs dārgāka šī apdrošināšanas forma? Nu, es teiktu tā, ka nu, nekādi priekšnoteikumi tādi specifiski, lai kļūtu dārgāk, noteikti nav. Tirgu ir 9 apdrošinātāji, likumdošanā nekas nemainās, nodokļos nekas nemainās, tā kā nu, atliek skatīties, kāds tas tirgus nākamajā gadā būs un zīlēt kafijas biezumos, uz kuru pusi tas ies, bet katrā ziņā, tā kā es teicu, nekādi nu, tādi specifiski priekšnoteikumi, kas liktu OCTA palikt dārgākai, noteikti neeksistē. Nu, vismaz inflācijas griežumā mēs nu, inflācija, protams, eksistē. Jā, inflācija, protams, eksistē. Tā nav kā bet tā nav tāda, kad, nezinu, no jaunā gada plus 20%. Skaidrs, ka nav. Līdz ar to, nu, tirgus, brīvais tirgus, kā tas tirgus nošūposies, skatīsimies. Atliek vien vērot un gaidīt. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies par ekspertīzi. Paldies.